Siltumapgādes uzņēmums Valmieras enerģija parakstīs līgumu par jaunas šķeldes katlumājas būvniecību pilsētā. Tā būs viena no modernākajām katlumājām Latvijā. Tās būvniecībā ieguldīs tuvu 5 miljoniem eiro, un būvdarbi sāksies tiklīdz laikapstākļi tam būs piemēroti. Līdz ar jauno katlumāju pilsētā būvēs arī jaunas siltumtrases. Valmieras pilsētas centralizētās siltumapgādes sistēma šobrīd sastāv no 4 siltumražošanas avotiem. Lielākie no tiem ir katlumāja, kas atrodas pilsētas centrā, un katlumāja dzelzceļa ielā. Pirms 10 gadiem tās tika pārbūvētas, tajās ierīkotas koģenerācijas stacijas, lai izmantotu tobrīd valsts sniegto iespēju pārdot sarežģīto elektroenerģiju. Tika arī savā ziņā izmantot iespēja ar obligātu iepirkumu komponenti, kas principā tajā brīdī strādāja ļoti efektīvi, jo tā rēķina tika ievērojami samazināts siltuma tarifs, un 10 gadus kurinot, Valmiera bija viena no, šī cena bija viena no lētākajām. Tagad šī situācija ir mainījusies, jo sākuma stadijā bija doma par to, ka 15 gadus varētu darboties, bet mēs ļoti labi zinām, kas patreizajā brīdī ar to visu situāciju notiek. Tātad 10 gadi pagājuši, šī atļauja tika pārtraukta, un tajā brīdī ir jādomā tātad citi risinājumi. Kaut gan jāsaka, ka sākotnējais plāns bija uz to, ka šādā veidā koģenerācijas varēs strādāt 15 gadus. Diemžēl viņš nostrādāja 10 gadus, un tāpēc ir nepieciešami citi risinājumi. Dzelzceļa ielas katlumāja tika pārbūvēta pirms 3 gadiem, ievietojot tajā šķeldes biomasas katlu, un kā kurināmā veidu saglabājot arī dabas gāzi. Nu, pienākusi kārta centra katlumājai, tomēr rodoties iespējai piesaistīt Eiropas līdzfinansējumu, celt jaunu ēku, atrodot tai nomaļāku vietu. Fūrs nevajadzētu ar šķeldu vest pilsētas centrā un apgrūtināt jau tā jau esošo transporta sistēmu. Tad arī šis lēmums tika pieņemts par to, ka katlumāja būtu jāizceļ ārā no centra, un tika meklēti labākie risinājumi, kur varētu būt šī vieta, lai tas arī nebūtu nesamērīgi dārgi, esošā centrāla apgādes sistēma ir veidot vēsturiski un visu viņu iespējams nav pārbūvēt. Tas prasīt ļoti liels kapitāla ieguldījums, tāpēc arī tā geogrāfiski atrastā izdīgākā vieta, kas ir noteikta, un visiem procesi, visi plānošanas ir izieti ar visiem dokumentiem. Esam nonākuši līdz tam, ka šajā jaunā vietā katlumājas celtniecība šogad uzsāksies. Jaunā katlumāja atradīsies Dakstiņu ielā iepretim jaunajiem īres namiem. Tur tikāmies ar otru Valmieras enerģijas akcionāru uzņēmumu Adven Latviju pārstāvjiem, kas vērtē iespējas gūt projektam vairāk nekā 1,5 miljonu eiro līdzfinansējumu no Eiropas Savienības kohēzijas fonda ir būtisks ieguvums, un jaunā katlumāja ļaus ilgtermiņā stabilizēt siltumapgādes tarifu. To patēriņu grozu lielāko daļu apkurs sezonas laikā sastāv centralizētās siltumapgādes tēriņi, un tas ir ļoti būtisks jautājums, un par to ir jādomā ilgtermiņā. Ja šobrīd mēs vairāk vai mazāk esam atkarīgi no kurināmā, kas ir dabas gāze, bet tāpat dabas gāzi mēs neizslēdzam kā kurināmo, tāpēc mēs vēlamies kurināmo diversificēt, kas nozīmē principā strādāt ar diviem kurināmajiem un tādā veidā nodrošināt vienlaikus efektīvu, drošu un ekonomiski izdevīgu centralizēto siltumapgādi pilsētā. Iepriekšējais gads bija samērā tāds izaicinājumiem bagāts, jo mēs ļoti labi zinām, kāda bija ziema, un šķeldi vienā brīdī sāka aptrūkties, un, protams, arī tie riski ir jāizvērtē, un tur ir jāslēdz, ir iespējami dažādi varianti ar piegādātājiem, ar ilgtermiņu līgumiem, ar dažādām sankcijām un vispār, jo kā to darīt, bet tas arī pierāda to, ka riski pastāv, un ja šādi ir, tad tomēr šie divi kurināmie ir ļoti, ļoti labs variants, ja skatāmies, ka vienā brīdī neadekvāti pieauga kādu kurināmā cena, tad ir iespēja kurināt ar citu kurināmo. Un tas arī ļauj variēt un skatīties, kurš kurā brīdī ir izdevīgākais veids. Skandināvu enerģētikas uzņēmums Adven Latvijas tirgu ienāca pagājušā gada vasarā. Tas līdz šim darbojies Somijā, Zviedrijā, Norvēģijā, arī Igaunijā.
Mēs redzam, ka ir lieliski iespēja šeit investēt un dalīties pieredzē, kāda mums ir uzkrāta atjaunojamās enerģijas izmantošanā. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc esam Valmierā, jo redzam, ka šeit joprojām ir lielas iespējas darboties zaļi, palielinot atjaunojamās enerģijas sektoru, vienlaikus dodot iegumu patērētājiem. Kad nācām Latvijas tirgu, meklējām, kur darboties. Valmiera bija pirmā izvēle kā viens no aktīvākajiem valsts reģioniem. Redzam šeit labas attīstības iespējas centralizētās siltumapgādes jomā. Vienlaikus te ir spēcīga industriālā zona, kam arī varam piedāvāt dažādus risinājumus. Plānots, ka jaunā katlumā sāks darboties 2020.–2021. Gada apkurses sezonā. Līdz ar jaunās katlumājas būvniecību darbus veiks arī uzņēmums Valmieras ūdens, kas 1 kilometru garumā no jauna izbūvēs centralizētās siltumapgādes tīklus Beātas un Dārza ielās. Arī šajā projektā gūts Eiropas līdzfinansējums, un šīs ielas vienlaikus tiks arī rekonstruētas.